Atpēc, pasti skaļi. Nu labi, pamēģini nostumt mani. No... Proču plāmaņa trejām. Apmēram tā, tas izskatīs. Viņas abas ir Eiropas čempiones. Abas pasaules čempionāta bronzas medaļnieces. Abas saņēmušas gada balvu sportā nominācijā gada labākā sportiste. Inetai Radevičai šis gods pirmoreiz 2010. Gadā. Daugavpilietei Anastasijai Grigorjevai 2013. Ko tev nozīmē vispār šī balva? Ļoti daudz. Es tik ļoti gribēju. Es atceros to laiku, kad 10. Gadā mēs abas bijām nominētas. Un es tā zināju, ka droši vien šī balva tiks tev. Es tik ļoti gribēju, bet nu, es sapratu, ka... Nu, tu biji toreiz vairāk cienīga, un es tā, bet tik un tā bija tā maza cerība, ka varbūt tomēr man, bet nu tā, nē, es tā domāju, labi, es pagaidīšu. Gan jau kādreiz Inetiņa. Jā, tā kā man pagaidīme tikai viena, bet es ceru, ka būs vairākas, vismaz trīs. Abām latgalietēm kopīgs ir vēl kas. Londonas olimpiskajās spēlēs viņām neizdevās piepildīt sapni par medaļu, un abas līdz tam nebūdamas pazīstamas dzīvoja vienā olimpiskā ciemata istabā. Turklāt Inetu, ierodoties istabiņā, gaidījis pārsteigums. Īstas dāmu kurpes uz sprīdi augstiem papēžiem. Es domāju, vai es pareizē atdresēs? Pareizi. Vienkārši tu drusku vēlāk atlidoju, bet es biju tur jau 3 nedēļas un nezināju, ko paņemt līdzi uz... olimpiskajām spēlēm un vienkārši kā jau jebkura sieviete paņemu visu līdzi, kas vien bija, jā, kas vien līda tā čemodāna, vienkārši visu. Re, kur arī ir tās slavenās jā, kurpes? diezgan daudz man ir apģērbu un dažreiz nezinu, kur to visu likt, bet nu, nebija laiciņa, lai to visu sakārtot. Klausies, tu vari paiet tādām, jā? Jā, varu. Viņi nevienkārši te stāv. Cīkstoņu treniņu Elle, mežā pie Daugavpils estrādes. Katru reizi, kad mēs uz šeini braucam, vienkārši katrs domā, lūdzu, lai tik šodien būtu vieglāk un lai mēs šodien izdzīvotu. Un katru reizi liekas, ka viss nu, tik traki, ka šodien vairāk nebūs nekād. Un jā, un arī ir jums tā, ka... Ļoti labi var redzēt, kas bija pusdienās ēsts pēc tā treniņa. Nu, protams, es domāju, ka te ļoti daudziem cilvēkiem bija slikti. Un arī, kad mēs šogad uztaisījām ar izlasi te nometni, un visi puiši pieauguši džeki pateica, ka nu, ļoti grūti ir te trenēties, bet tomēr viņi pateica, ka brauks vēl. Ko mēs veicām Kislovodskā, bija tā vienkārši, ka tev zini, ka tev jāuzskrien vai jāuzlec 12 reizes tajā kalnā. Un pēc 6. reizes tu jau saproti, ka visu es vairs nevaru, bet tajā pašā laikā saproti, ka tu esi tikai pusceļā. Jā. Vispirms mēs noliekam ar vienu kāju un tā līdz galam. Un tu vari līdz galam ar vienu kāju? Jā, var, nu, treniņos, protams. Sākam ar vienu, pēc tam tu fiksi skrien atpakaļ. Ar otru kāju, pēc tam atkal atpakaļ, pēc tam ar divam kājam, pēc tam, nu, to mēs darām. Dziļos, jā? Arī jā, līdz galam skrienam atpakaļ un tāds sprints, un tad tu dod estafēti citam. Es domāju, tam, tad pusdienas atstāju. Dienā, kad Inete apciemo Nastju Daugavpilī, viņai ir divi svarīgi pienākumi. Vispirms procedūra pie fizioterapeita, kurš ārstē traumēto plecu, pēc tam Daugavpils universitātes 3. Kursa studentei jālūdz sesijas pagarinājums. Tagad pasaules čempionāts ir garām, tāpēc tagad lūkšu, lai man pagarinā sesijas laiku un varat nokārtot parādus. Rekuri mana. Tiesību katedra. Tiesību? Kāpēc jūs domājat tieši tiesību? Nu, nezinu, visi sportisti mums tagad iet uz tieši uz pedagogijas katedru un tur arī studē to skolotāju programmu. Nu, negribēs vienkārši pēc tam strādāt par treneri, jo pati visu laiku brauku pa zborajam un tāpēc nolēmumu, ka tiesības būs mans, ko es studēšu. Bet kā Daugavpilī, ja tu eji kaut kur kafēnīcā vai sabiedriskajā vietā un kāds grib ar teviem iepazīties, ka viņi kaut ko izmanto to, ka ienāk un tur pasaka, ej pacīnamies vai kaut ko? Vai... Nu, protams, agrāk ļoti bieži tā bija, davai pacīnamies,
Es tā, nu, vienkārši, ja viņa domā, ka nu, tas ir veids, kā iekarot manu sirdi, tad viņa ļoti tas ir nu, tiešām šaubams iegans, lai iepazītos ar mani. Es strādāju Tverjana. Es ņemu te Tverjanu, wow. Savu galvu piefiksēju te, un tur arī sākas. Paga, man jāpret labāk! Viens punkts. Tad es tev stāvu pretī, man tā sajūta, ka es tev smagsvaru mašīnē un mēģinu viņu pamatīt. Oh, paldies, es to uzsvēršu arī par komplimentu. Jā. Nu, gandrīz. Tu vispār jūti, ka tev kāds pretī stāv? Jā. Parasta sieviete. Parasta sieviete. Lūk, tur uz kalniem es jūtu, ka jā, tiešām ir sportisti, ka mums vajag sprintu kalnā uztaisīt. Tad bija saprotams, ka jā, tiešām viegli atliet. Bet te, tiešām parasta sieviete. Paņem, kā tev vajadzīgs. Labi. Vot tas sanāca ļoti stipri. Piedod, Inetiņ. Jā, es jā. Četri punkti, labi. Četri. Tikai četri. Vairāk nevar iedot. Man kadreiz intervijā jautāja, vai tu biji aktīvs bērns, ar ko tu nodarbojies bērnībā. Un es atbildēju, es ļoti aktīvs bērns biju gājis uz mūzikas skolu, uz mākslas skolu, uz visām sporta nodarbībām, kad bija pieejamas. Bet labi, ka vismaz brīvās cīņas treneris nepieņēma meitenes tajā laikā, ja? Bet tagad es domāju, kāpēc es tā atbildu, tas taču ir stereotips, ka meitenes un brīva cīņa tas ir kaut kāds nesavienojams. Tavs sievišķīgums, viņš nav atkarīgs no tā, kāda sporta veida tu esi un ar ko tu nodarbojies. Tas ir, nu, katra sieviete tas ir. Vienkārši ir jāmāk to parādīt un dažreiz arī nu, nevajag neko īsti darīt, lai justos sievietei. Tas nav atkarīgs, nodarbojas to ar džudo vai tiešām ar vieglu atletiku.